Šorīt mums ir īpašs viesis studijā viens no Latvijas valstsvenības bijušajiem diriģentiem, jau var teikt, saspēles vadītājiem, Kristaps Valters. Labrīt, Kristap! Nu, kāds tad ir rīts uzvarēt Itāliju, pasaules kausa, to es izskaņēju, bet Latvijai vēl ir tā viena spēle palikusi? Nu, priecājamies, ēdam itāļu makarons un priecājamies par to, ka mēs spēlēsim rītā pret mūsu braļukām, lietuviešiem un Baltijas fināls. Baltijas fināls. Izbaudīsim Baltijas finālu un, ja mēs uzvaram, tad mēs būsim pasaules kausa trešā Eiropas labākā komanda. Tieši tā, jā, precīzi, mēs tā sanāk. Ja par šo spēli vēl mēs nedaudz analizējam, tad Kā tu raksturot, cik grūti bija basketbolistiem nepilnas 24 stundas un attiecīgi 80 minūtes divas punktus punktā spēles, cik tas ir grūti? Fiziski, mentāli? Tas ir ļoti grūti. Tas ir mentāli ļoti grūti, sevišķi, ja tu zaudē to spēli, jā, jo ir mazāk kā 24 stundas. Arī mēs redzējām, kad Žagars un Dāvis Bertāns nesāk spēli, ja, kad viņi bija noteikti noguruši bija ļoti un kaut kādām mazām mikrotraumām. Ja, un arī mēs to spēli iesākām nesevišķi labi. Ja, mīnus 15 pat bija vien brīdi. Ja, un tiešām likās, ja, tiešām mēs esam mentāli salūzuši, bet kārtējo reizi mēs pierādījām šajā čempionātā, ja, ka mēs ar Bianchi kā lai saka, treneru korpusā ja, parādīja to, ka viņš atkal kaut kādām maiņām Varonis, salauz to spēli, atrada spēlētājs, ja, kas labi spēlē un tajā spēlē Gražulis, ja, ko viņš parādīja, tas bija vienkārši fenomenāli. Ja, ja mēs paskatāmies turnīra sākumā, tad Šmits bija tas, kurš punktu ziņā vilkus priekš, tad jau pieslēdzās, pēc būtības visu laiku, kā jau turpat vien bija, bet Artūrs Žagars, Dāvis Bertāns, arī Andrejs Gražulis, bet tagad turnīra beigās tieši Andrejs. Arī, ja pēc punktiem viņš ir rezultatīvākais. Kā tu raksturot, kas tas ir, ka vienā posmā mums ir viena līdera, tad mainās citi. Tas ir tas mums sastāv ir komanda, ziņums. Kā jau es pirms čempionātu teicu, tad mums ir komanda. Un mums ir komanda bez izteiktiem līderiem, bet katra spēle būs savs līders. Un Bianchi to arī parādīja, ja, kad pirms čempionāta arī tie, kas nespēlēja, tie, kas arī bija traumēti, vienmēr bija ar komandu kopā. Un tas kolektīvs, kas mums bija, ja, un uz to arī mēs dabūjām tās uzvaras. Un pretiniekam ļoti grūti ir, kā lai saka, koncentrēties uz kaut ko, ja, vai taisīt aizsardzību, ja, ja mums katra spēle ir savu līderi. Ja, Pats ticēji, ka būs tik veiksmīgs gājiens? Nu, es iekšēnē ticēju to, ka mēs varam top 8. Tikt, bet šobrīd mēs esam jau spēlējam par piekto vietu, ja, tas ir vienkārši, tas ir tā kā es rakstīju iepriekš Twitterī, tas ir tā kā medaļas. Ja, Latvijai. Mums ir jānovērtē tas. Tas ir jānovērtē, jo nezinu, kad mēs vēl cīnīsimies pasaules kausā par piekto vietu, cerams mēs cīnīsimies pa augstāk, ja, bet tas ir kaut kāds tiešām sasniegums fantastisks. Ar humoru pieskaņu nedaudz par šīm ekspektācijām gan pirms spēles pret Vāciju. Kā ja Twitterī ar savu tēvu varbūt padiskutēju, varam paskatīties, ja tavs tētis Valdis Valters ierakstīja, nu, ka būs Vācija grūtāk uzvarēt nekā Slovēnija, un tu viņam atbildēji sekojoši, varam palūkoties, beidz čīkstēt visus par uzvarēt šajā pasaules čempionātā, un pēc tam iesaistījās arī citi, kas var atbildēt, ko atbildēja tavs tētis, ka man patīk viņu optimismus būt viņam tāds spēlēt, izlasēt, tad arī rezultāts būtu cits. Ja mēs runājam par Vāciju tieši, tad varbūt daļai kaut kāda taisnība viņam ir, jo Vācija tiešām bija ļoti spēcīga komanda, ļoti, kā lai saka, ar aizsardzību liela, ja, disciplinēta komanda, ja, un viņi tiešām, es uzskatu, ka viņi var spēlēt finālā, viņi var uzvarēt Ameriku, bet es vēlreiz saku, ka mēs bijām vien metienu attālumā, ja, pret Vāciju, un ja tas metiens būtu iekrits, ja, mēs būtu pusfinālā, tā kā šajā čempionātā nebija neuzvaram komanda, ja. Jebkura komanda varēja uzvarēt jebkuru, un to pierādīja gan Lietuva, ka uzvarēja Ameriku, ja, un tur vēl bija ļoti daudz pārsteigumu čempionātā. Mēs uzvarējām Spāniju, mēs uzvarējām Franciju, mēs Brazīliju uzvarējām, tā kā šis čempionāts bija tādā ziņā ļoti interesants, ja, un ja, bet mēs izējām secību, piemēram, arī šeit mums divi vien varoņiem, Artūrs Žagars, Andrejs Gražulis, arī Dāvis Bertāns. Žagra faktors, iepriekš arī mums City studijas viesi arī ieminējās, nu, ka, protams, no U18 laikiem jau bija zināms, ka viņam talants, protams, traumas nedaudz savas korekcijas viesi, bet
tas, kā Artūrs uzmanizēja šīs pasaules kausa skatuves? Nu, tā bija tā, ka pirmā skatuve viņam, jā, viņš varbūt iepriekš jau kaut kur spēlēja, izlasēja, bet šitā bija tiešām tāda Bianchi izvilka pilno lozi, jā, viņš viņam noticēja. Un tāpēc arī, es domāju, daļēji Žagars ļoti labi iesāka čempionātu, arī turpināja, ja, viņš jūta no trenera, ja, to, ka viņš viņam uzticās un dod iespēju. Un jaunam spēlētājam tas ir ļoti svarīgi. Ja, un tā kā, kur aizies viņa kā lai saka, ceļi, es domāju, ka tikai augstāk un augstāk. Tu redzi viņam vietu NBA vai Eirolīgā? Vai kas ir tās virsotnes? Es noteikti redzu viņu vietu NBA tikai ar vienu bet, ja, kad viņam katru vasaru ir... Visi zina, ka viņa vājā vieta ir aizsardzība, ja, ka viņam jāpieliek ja, viņa aizsardzībā un jāpieliek fiziski spēcīgākam, jo NBA nāk pretī ļoti spēcīgi saspēles vadītāji. Ja, un ja viņš pierādīs to, ka viņš var kā saspēles vadītājs tikt NBA, jo līdz šim brīdim ir tikai no mazajiem Gundars Vētri, ja, daļēji uzspīdējis, ja, kā otrais numurs tic, bet kā pirmais numurs mums Latvijā nav neviens ticis NBA. Un viņam šobrīd ir viss iespējas to izdarīt. Bet tiešām tas ir liels darbs. Arī jāspēlē augstā līmenī, ja, jāsāk varbūt ar labu Eirokausa komandu vai Eirolīgu, ja, un pie treneri jāaug un jātiek ar laiku. Šobrīd varbūt nav runa par naudīgu līgumu, bet par iespēju. Noteikti jāskatās, ir vairāk faktori. Es domāju, ka naudu viņš pelnīs tāpatās labu. Šobrīd jāskatās, kur viņam labākais variants. Luka Banki faktors. Zinām, ka šie spēlētāji jau ir dažādās rotācijās bijuši valstsvienībā, bet tas, kāds ir salkums šobrīd, kam tu varbūt vairāk, nu, laikam redzam šeit karstasinīgo Itālu darbībā, bet kam tu vairāk nu, veltītu atzinīgus vārdus par to, kā izdevies salikt šo puzli, kas arī dod šādu rezultātu? Nu, pirmkārt, es varu pateikt treneru kolektīvam, jā, tā ļoti laba sadarbība, jā, Gailīts, Visockis un Bianchi, jā, un, protams, arī vēl plus, vēl fiziskais treners, jā, kas ir labi sagatavojis čaļus pasaules kausam, jo tiešām viņi tas spēles bija tiešām ļoti grūtas, fiziskas, jā, pretī mums nāca ļoti spēcīgi spēlētāji un tiešām taktiski mēs bijām sagatavojušies. Un, protams, mēs kā komanda, jā, viņš reāli kopā ar treneru kolektīvu izveidoja komandu, jā, kas viens otram uzticās un tieši pēdējos spēles momentos tas ir nenormāli svarīgi, jā, kad pieņem pareizes lēmumus un viens otram uzticēties. Un to arī mēs parādījām, jā, ka šajā čempionātā mēs varam uzvarēt ļoti spēcīgas komandas un spēlēsim pa piekto vietu rītā. Jā, pret Lietuvu tev arī šis duelis nav svešs. Ko nozīmē pret Lietuvu? Baltijas fināls? Nu, tas ir, jā, vienmēr mums ir bijušas gan pārbaudes spēlēs, gan Eiropas čempionātos līdzīgas spēles. Jā, tie ir mūsu braļukas, jā, mūsējie kaimiņi. Un tā spēlē būs īpaša pieskaņa. Jā, un tas būs mūsu Baltijas fināls, kā es teicu. Un ļoti labi, ka mēs viņiem zaudējam pārbaudes spēlē, jā, ar lielu starpību. Jā, tas varbūt ir plusiņš mums. Jo vienmēr ir tā, ka mēs viņus esam uzvarējuši iepriekš arī nesen, jā, bet tā spēle vispār neko nenozīmē pārbaudes mums pasaules kausa, jo šobrīd mēs esam pavisam citā līmenī un mēs esam gatavi dabūt piekto vietu, dabūt mūsu bronzas medaļu, kā teikt, jā, Latvijai. Noteikti arī redzējām, ka arī skolās seko līdzi Latvijas spēlēm un izveidojas jau tā arī kā Luka Banki izcils preses konferences viņam, kur viņš pats saka, ka šie spēlētāji ir kā paraugi un arī izveidojies lepnums par savu komandu. Ko tu paredzi tālāk? Daudz cer sagaidīt ceturdaļu fināla cīņu par medaļām katrā turnīrā, bet kas ir tie pareizie soļi, lai šo panākumu, kas jau ir izveidojies gan treneru korpusā, gan arī ar spēlētājiem, lai turpinātas priekš, varbūt nebūs uzreiz tādu pašu rezultātu, bet lai mēs nepazaudētu to, kas jau ir tagad iespējams. Nu, pirmkārt, jau es novēlu visiem izbaudīt, jā, šito brīdi, jā, tur, kur mēs esam šobrīd. Jā, bet, ko mēs runājam par nākotni, tad viss vēl mums ir priekšā. Un ja mēs paliksim ar tādā pašā sastāvā, tādā pašā kolektīvā treneri, jā, tad es uzskatu, ka mums ir liels iespējas arī tikt olimpiādē un arī pacīnīties 2025. Gadā par medaļām. Jo atceramies to, ka mēs šajā čempionātā nebijām pilnā sastāvā, ne tuvu. Jā, un mēs parādījām ar komandu, ja mēs klāt, mums būs Porziņas, vēl spēlētāji, ja, Lomašs, ja, tā kā
mēs varam izdarīt vēl lielākas lietas. Un es domāju, ka es novēlu komandai to sasniegt. Jā. Runājot tieši arī par šo komandas vienotību, ja tā var izteikties, nemetot varbūt ko ADN, varbūt uz iepriekšējām izlasēm, bet vai šī ir citādāka valstsvinība tādā ziņā, ka arī preses konferencēs visu uzsver šo komandas garu? To arī dabiski var uzskatīt, tā nav varbūt tāda uzspēlēta varbūt liekulība. Vai šī ir citādāk, vai iepriekš arī bijis kaut kas tik līdzīgs? Noteikti, kā jūs iepriekš teicis, tas ir trenera darbs, ko viņš ir panācis, ja, gan psiholoģiski, gan arī strādājot un runājot ar spēlētājiem, ja, kad šis ir komandas sporta veids un es saku, viens par visiem, viss par vienu. Un tā šobrīd izskatījās, un tādu mēs esam šobrīd. Un ar tādu, kā lai saka, ar tādu mērķi, mums arī jāiet uz priekšu un jāuzvar. Varam paskatīties vēl šo karikatūru, tā ir vai ne? Piekrīti. Jā, ļoti labi. Dzīve arī braļukas, bet laukumā tur ir kaut... Laukumā braļukas nebūs, mums tas būs noteikti. Jā. Īsumā, kas izšķirs šo rītdienas spēli? Tur ir daudz lietas, ko mēs varētu runāt no taktiskās, bet viens ir, kas mums visu čempionātu laikā nedot viņiem iespējas, kļūdas, jā, nedot viņiem vieglus grozus un noturēt viņu lielos augumus uz atlecošām bumbām. Jā. Jo viņi ir lieli arī ar Valančūnu, jā, mums būs jācīnās, mums būs viens otram jāpalīdz. Un, protams, mūsu ātrā spēle, jā, mums jāspēlē tur, kur mēs esam pārējā ļoti spēcīgi, gan ātrajos uzbrukumos, gan pusātrajos. Jā, tur, tā ir mūsu spēle un tā mums arī jāspēlē, lai uzvarētu Lietu. Man liekas, uzvaras recepti tikko ir izskanējis. Paldies, Kristi, ka pievienojies. Tad jau gaidām rītdienas lielo duelu par Latviju. Jā. Mūsu zeme? Latvija! Perfekt. Paldies, Kristaps Valters, šobrīd basketbola treneris, bijušais Latvijas basketbola valstsvinības saspēles.